Šī ir Mailija. Viņa ir abroša skaista, pasakaini bagāta un neizsakāmi laimīga. Arī šī ir Mailija. Dejotāja, pavāre un spāņu valodas eksperte. Mailijai rūp savs izskats un tas, ko par viņu domā citi. Bet šis ir profils, ko Mailija izveidojusi, lai aiz ideāla tēla slēptu vēlmi būt novērtētai, saprastai un mīlētai. Valsts bērnu tiesību aizsardzības inspekcija atgādina. Īsti cilvēki dzīvo reālā pasaulē.